Jums šodien plašāk uzzināsim par bijušā ekonomikas ministra Daniela Pavļuta partiju, kuras izveide, kā norādījis pats Pavļuts, ir saistīta arī ar pieciem no vienotības aizgājušajiem politiķiem. Vairāk par notikumiem uz Latvijas politiskās skatuves izstāvjāsim politologu Filipu Rejevsku. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat šorīt mūsu studijā. Daniels Pavļuts, uzņēmējs Mārtiņš Staķis, politikas analītiķe Marija Golubeva. Un ļoti iespējams Ilze Viņķele, Lolita Čigāne, Ins Dalders, Andrejs Judins un Aleksejs Loskutovs no vienotības aizgājušie politiķi būs to cilvēku vidū vai varētu būt to cilvēku vidū, kas veidos jauno partiju? Vai tai varētu būt vilkums potenciāls dzirdot šos vārdus? Es domāju, ka zināms potenciāls ir. Protams, ļoti interesanti būs, kas būs manifestā, memorandā, ko viņi tur izplatīs, kāds būs tas ideoloģiskais skatījums uz politisko sistēmu Latvijā, bet es domāju, ka tomēr, ja mēs skatāmies tādā plašākā jau saimas vēlēšanu kontekstā, es domāju, ka viņiem vēl joprojām būs jāpaskatās vēl kaut kāds līders spēcīgus, vēl atpazīstams personas, jo, teiksim tā, nosaucot visus šos uzvārdus, es teikšu tā, katrai partijai šie cilvēki ļoti labi noderētu tas stiprs otrais ešelons, tas, kas ir vienmēr partijās, tur sākot ar otro, trešo, ceturto numuru, jebkurā sarakstā viņi dod to tādu stabilitāti, ka cilvēki tā kā atpazīst un saprot, jā, šai partijā ir cilvēks, kur es zinu, es jūtos droši, bet tās pirmās personas, kuras izvelk tos sarakstus un tādas vajadzīgas piecas visā Latvijā, tas katrā vēlēšana apgabalā tā, protams, es domāju, vēl ir problēma, kas viņiem būs jārisina. Runājot par šo politisko piedāvājumu, jūs teicāt, mēs neviens vēl īsti nezinām, ko tieši viņi piedāvās, bet kā jūs raksturot, kāda ir tā brīvā niša šobrīd Latvijas politikā? Tas ir tas interesantākais par to, ja mēs runājam par ideoloģijām, ir sarežģīti pateikt, jo ir diezgan liela teiksim, tā putra cilvēku galvās dēļ tā, ka arī esošās partijas, kuras ir arī pie varas, viņām ir diezgan liela ideoloģiskais tad neskaidrība, ja mēs skatāmies, viens ir programmās, otrs ir, kā viņas rīkojās, kādas lēmumus viņi pieņem, līdz ar to īsti nevar saprast, kas tad viņi ir labēji, kreisi, par ko tad viņi līdz galam ir, jo tās programmas, teiksim tā, tiek noliektas pie malas, un tad tur ļoti daudzos tādos fundamentālos jautājumos notiek ad hoc lēmumu pieņemšana, kā varētu būt labi uz šo brīdi vēlētājiem, un kā, ko tā pozitīvāk varētu uztvert vēlētājs. Šeit mēs vairāk varētu runāt par nišu tādu tehnisku, ka šie cilvēki visi skatās uz to, ka vienotība ir pēdējā reitinga bija 3,5, un kad tāds milzīgs, teiksim, tā politiskais ķermenis defragmentējās, kaut kur jau tiem vēlētājiem jāpazūd, jo paskatieties viņiem, cik bija mandāti pagājušajās vēlēšanās, tā bija fundamentāli liela frakcija. Un tas nozīmē liels skaits vēlētāji, kuri paliek bez politiskās partijas, kas varētu pārstāvēt šos vēlētājus. Un tad no šī sajūta, ka ir tehniski šī vienotības niša brīva, rada šo vēlmi pakonkurēt par šiem vēlētājiem. Starp citu par vienotību runājot, tātad jāmeklē jauns līderis, biedri aizgājuši, reitingi zemi. Potenciālais līderis Edvards Smiltēns publiski un asi nostājies pret partijas saimas frakcijas vadītāju Solvitu Āboltiņu. Vai šeit vispār vēl kaut ko var saglābt un kam jānotiek, lai vienotība restartētos? Tas ir ļoti sarežģīta situācija, kas ir vienotība. Protams, ja mēs runājam par vienotību, lai viņa būtu restartēta un iet uz nākušām vēlēšanām, tā vairāk nebūtu vienotība. Es pat pieņemu, ka tas var pat aiziet līdz tam, ka būtu jāpamaina nosaukums, jo tas nosaukums jau ir arī ļoti uzlādēts. Bet pats galvenais ir simbolu maiņa. Mēs zinām, kas ir simbolu politiskām partijām, tie ir parasti līderi. Un es domāju, ka tas ir diezgan likumsakarīgi, kas Miltenkungs ir nostājies pret Solvitu Āboltiņu, kur ir simbols ne tikai vienotība, bet veselē rindai arī lietu, kas ir, teiksim tā, radījušas reitingu problēmas vienotībai. Un kas interesantākais, viņš ir arī izraisījis, cik es saprotu, situāciju, ka Solvitu Āboltiņa praktiski paziņojusi par savas politiskās karjeras beigām. Un šādā situācijā loģiski, ja līderis iet prom no politikas, tad ir kaut kas jādara. Un kaut kādas soļi jāspēr, lai nomainītu sejas, nomainītu varbūt kaut kāds ideoloģiskos punktus, lai varētu iet uz nākošām vēlēšanām. Jūs teiktā, es saprotu, ka jūs vienotībai, kā vienotībai ar šo nosaukumu īsti nākotni neredzat vairs?
Ar šo nosaukumu es domāju, ka nē, es domāju, ka tur jau būs jāmaina, un arī es domāju, tādā konstelācijā tām sejām priekšgalā arī varētu būt ļoti sarežģīti. Tad būtībā tā jābūt citai partijai. Ļoti tuvu tam. Interesants vienmēr ir jautājums bijis vienotības kontekstā, kas īsti notiek partijas iekšienē, jo to jau mēs neredzam, bet no ārpuses skatoties. Daudzi ir piesaukuši tieši Solvits Aboltiņas vārdu, kā galvenās problēma cēlājas vai viņas vēlmes, valdīt vēlmes varētu būt iemesli, kāpēc tur neizdodas tās lietas sakārtot. Un šobrīd Aboltiņas kundze ir paziņojusi, ka viņa tātad politikā nestartēs, iespējams ies uz diplomātisko dienestu, strādās par vēstnieci, iespējams. Vai viņa varbūt šobrīd vēl jo vairāk spēlē spēli, aiziet un aiz sevis visu tiltus sadedzināt. Vai tā varētu būt? Vai tas varētu būt iemesls, kāpēc tur neizdodas ilgstoši tās lietas sakārtot? Šeit pat Latvijas televīzijas ziņu raidījumos redzot viņas retoriku tieši par šo diplomātisko karjeru runājot, tāda sajūta, ka visa vienotības frakcija dosies diplomātiskā, tā teikt, dienestā, jo tā attieks, nu tad nostrādāsim līdz vēlēšanām, nu un tad visi dosimies diplomātiskā karjerā. Un tā ir tā lielā problēma un jautājums, vai tiešām visi šie cilvēki, kas ir frakcijā, ir gatavi, nu izņemot piecīšus, izņemot reģionu partiju pārstāvis, kam ir tāda politiskais pamats. Vai viņi tiešām visi plāno pamest politiku pēc gada? Nu, man šķiet tas tāds pārdrošs apgalvojums. Un tā ir arī diezgan dīvaina attieksme pret saviem partijas biedriem, pret partiju. Ja tu esi gatavs iet prom, ja tu esi redzi savas politiskās karjeras beigas, tad dari visu, lai nu, tev būtu pārmantotājs, lai tā partija nepazūst. Bet šeit tiešām liekas, ka aizcirds durvis un pēc manīm, lai zāle neauga. Runājot par vēl vienu jauno partiju, jauno konservatīvo partiju, labi rezultāti pašvaldību vēlēšanās, kas varētu, šobrīd skatoties to viņu vilkmi, kas varētu notikt līdz Saeimai, ko mēs varam sagaidīt no viņiem? Nu, es domāju, ka šai partijai būtu jāpievērš īpašu uzmanību, jā, ka viņai ir zināmas perspektīvas. Pašvaldība vēlēšanas parādīja, ka viņiem ir vēlētājs. Es domāju, ka viņi lielā mērā var to pretkorupcijas karogu tagad paņemt no tās vienotības rokām. Vienotība viņi jau kaut kādu laiku apakaļ nometa. Un daudzi jau ir mēģinājuši gar viņu, teiksim, tā grāpstīties, bet nu, šie izskatās būs tie, kas kapitalizēsies šo pretkorupcijas retoriku. Un tas, ko mēs varam sagaidīt, nu, ka viņi varētu savākt diezgan daudz balsu uz nākošajām vēlēšanām. Bet jūsprāt, šīs oligarhu sarunu konteksts, kas ir pēdējā laikā bijis un strīķi, kā bijusi knapdarbiniece, nemet uz viņu ēnu, tā viņa šī brīža retorika atšķībā no tā, kad viņa tur pats strādāja? Ziniet, tad, kad cilvēkam ir tāds augsts diezgan personīgais reitings un atpazīstamība, un viņai tas ir kalts, tas imidžs daudz gadu garumā, tad tā pirmajā brīdī politiskajā žargonā sauc tos par teflon politiķiem. Ļoti grūti viņai nelīp klāt. Un es domāju, ka tas būs tas uzdevums, ar ko nomocīsies visas esošās partijas, kuras konkurēs, esošās pie varas partijas un arī jaunie konkurenti, kā kaut ko viņai pie tā mundiera piemest tādu, lai tas pieliptu. Tas, jo savādāk viņi vienkārši izies ārā savs. Tur būs visi citi vainīgi, bet viņi nebūs. Repšas savulaik arī nāca ar ļoti tādu skaidru un skaļu uzstādījumu tostarp par valsts politikas virzienu pārmaiņām. Tur ir kaut kāda korelācija? Strīķa, Repša? Nu, ne jau tieši, bet tīri tā simboliski. Jā, es domāju, ja tīri no tāda uznāciena viedokļa diezgan līdzīgi. Es domāju, un pēc visu tās retorikas, uzvedības, viņi ir savā ziņā līdzīgi. Tāpēc arī var no vienas puses ar diezgan optimistiski skatīties uz viņu rezultātiem. Runāsim par valdošiem. Saeimā šobrīd veidojas parlamentārās izmeklēšanas komisija, kas vērtēs tā dēvētās oligarhu sarunas un tiesību sargājušo iestāžu rīcību šajā lietā. Bet cik adekvāti šobrīd un teiksim, nu, varbūt varam paskatīties rietumu politiskai kultūrai atbilstoši uz šīm sarunām reaģējas valdošā vara? Vai, piemēram, ir pamatots iemesls, lai tiktu atstādināt zemkopības ministrs Jānis Dulklavs, kā to ir vairākas puses pieprasījušas? Tas ir labs jautājums. Jo tur ir vesela rinda ar aspektiem, un es domāju, ka tas solis ar parlamentārās izmeklēšanas komisiju ir tas viens no pareizākajiem, jo pirmā lieta ir tā, nereaģēt nevar. Kaut kas ir, nu, jāreaģē. Bet, ja reaģē, tad tomēr jāsaprot.
no kurienes viņas ir radušās, kas viņas ir rakstījis, kas tās pasaka, vai viņas nav izpušķotas, un tā tālāk, tā tālāk, tā tālāk. Jo, atbildot šo rindu jautājumiem, tad mēs varam saprast, kādas var būt šim sarunām politiskās konsekvences un kam, teiksim, tā ir jāatbild. Un tai ķēdē jābūt no paša sākuma, sākot no tā, ka tās sarunas, nu, ja tas ir valsts noslēpums, ja tā ir izmeklēšanas materiāli, kāpēc viņu un kas par to atbildēs. Nu, un, protams, tad skatāmies tālāk arī figurantus un tos, kas ir piedalījušies. Bet pirmkārt jābūt skaidrībai, ka tas ir autentisks produkts, teiksim tā, un ģenerāla prokurors un izmeklēšanas iestādes saka, šis ir autentisks tas, materiāls. Tas, ko jūs sakāt, izklausās ļoti līdzīgi tam, ko Zaļo zemnieku savienība saka. Pagaidām ne no viena atbildību neprasam, kamēr nav skaidrības, bet skaidrības nav bijis ļoti, ļoti daudzus gadus šajā jautājumā un rietumpolitiskajā kultūrā, lai nemestu ēnu uz vai nu savu politisko partiju vai uz politikas prestižu. Kopumā šādos gadījumos atkāpjas, šis šeit nav paralēls sākams. Atkāpšanās politiskajā, teiksim tā, jebkura politiķa dzīvē ir ļoti fundamentāls solis. Ja mēs abstrahējamies no šī gadījuma, runājot par atkāpšanos, mēs zinām ļoti labus Latvijā piemērus. Kaut vai Dambrovska kunga atkāpšanās pēc Zoltūtas traģēdijas, kas viņu ir uznesa jaunos popularitātes līmeņos un ienesa eirokomisāra krēslā. Būtībā Latvijas gadījumā sabiedrība ļoti iecietīgi un pozitīvi izturās pret politiķiem, kuri atkāpjas. Un tā ir politiskā prasme. Politiskā prasme sajūst. Bet varbūt tas ir jautājums par politisko ētikas līmeni, ko arī sabiedrība novērtē. Jā, es tā pieņemu, jo atkal savukārt ir pretēji gadījumi, tad, kad ļoti ilgi šo spiedienu tur un galā nākās aiziet, un tas viss aiziet no tādu pēcgaršu, tad, protams, sabiedrība arī nepiedod, bet šī atkāpšanās ir viena tāda, bet tas ir ļoti stiprs politisks solis un reti, kurš spējas, teiksim, tā pieņemt savu lēmumu, es tagad palieku svītru, un tad es zinu, ka es pēc diviem gadiem, ja pēc gada atgriezīšos un stipri stiprāks.